Paldies par šo grāmatu. Karta ceļam, kas nekur neved. 11 minūšu ceļš līdz vietai mājas. Tā arī rakstīts. Google karta nav atjauninājusies pareizi. Mēs sen nedzīvojam kopā. Nē, nesen. Krevels uz ceļiem. Bedres. To žempers turpina nes smaržu manus pleciem, bet pat līdz kioskam tādā neaiziet. Tava āda ir tava. Elkoņi iespiežas pilvenos. Pa betonu flīzēm uz manu pusi slīd barža. Karta nekur neved. Māja gaidīja pēc ceļojumiem pie karaļiem un karalienēm, gaidīja zibinādam divmetrīgas lāsta, kur es slūgos. Tiešām tā bija. Autobusu pietura ir pie bibliotēkas, kam dažos stāvos gaismu dag visu nakti. Kā noplērts lapiņas logu atspīts, lido līdz mums un padara mūsu istabu raibu, liektai mosties lēnām no miega. Es pasmēju par domu, ka visus taustāmās īstenības faktus tu mierīgi apstiprināsi. Kas notiek dvēselē? Un to, kas notiek dvēselē, nolikt ir vieglāk par vieglu. 11 minūšu ceļš līdz vietai. 6 gadi, pusgads atšķirtības, 11 minūtes. Nāc vien ar to savu kameru. Šis ir drīzāk pelnījis filmu. Starmišu gaismā. Redz pār ceļu, aizlecam vārdi. Redz aizskrienu mēzi pilsētas centrā cilvēka. Pilsēta guļ. Tas ir tā, kā braukt ar autobusu. Un tu skaitīt uz palodas noliktos spilvenus vaļējos logos pēc miglas, kur apēdus ēnas un kartēs likusies plūst pat palielām šķērsielām.